Kādi bija jaunieši Madonas rajonā padomju gados? Kas, kā un kāpēc viņus centās izaudzināt par pilnvērtīgiem sabiedrības locekļiem un kāda bija pašu jauniešu reakcija uz to? Atbildes uz šiem jautājumiem centies rast Madonas notpētniecības un mākslas muzejs Madonas šī gada jauniešu galvaspilsētas kontekstā izveidojot īpašu izstādi. Mums krājumā ir ļoti daudz materiālu par jauniešiem, par jaunību dažādos laika periodos un tad izlēmām, sarīkot izstādi veltītu tieši jaunatnei un jauniešiem. Un to jautājumu mēs aizņēmāmies no Jura Podnieka, hrestomātiskās filmas vai viegli būt jaunam. Un papildinājām ar to otru sadaļu protests. Izstāde stāsta par jauniešiem un viņu dzīvi pagājušā gadsimta 50. Līdz 90. Gados, ļaujot tā laika bērniem un jauniešiem pakavēties reiz piedzīvotajā. Piedāvājam raudzīties uz vairākām, mūsuprāt, jauniešiem aktuālām tēmām, ar kurām visi jaunieši ir saistīti. Tā ir ģimene, tā ir skola, tas ir tajā laikā militārisms, protams, savstarpējās attiecības, brīvais laiks, un arī pievērsāmies tādai lietai kā tikumiskā audzināšana, seksualitāte, pa kuru tajā laikā runā ļoti maz vai arī jau tādā ļoti pieklusinātā formā. Tas saistās arī ar maniem skolas gadiem, ar maniem bērnības gadiem, ar to, ko es esmu piedzīvojis un redzējis gan mājās, gan arī skolā, gan arī bērnu dārzā, tā kā te ir gan priekšmeti, gan fotogrāfijas, gan tādas atsauces, kur, tā kā tādu kamolu aiz vienu diedziņu pavelkot, tas kamoliņš, protams, ritinās. Sajūtas ļoti jaukas, atsauc atmiņā bērnību, jo es biju oktobrants, esmu iestājusies arī pionieros, tā kā šis laiks man ir zināms, un esmu 90. Gadu jaunatne, un tiešām patīkamas atmiņas. Vieniem sakārtot atmiņas pašiem savas, citiem tuvāk izprast tos laikus, kas ir aizgājuši un atpakaļ tie vairs neatgriezīsies, bet varbūt arī saprast, ka ne tikai tagad pēkšņi viss kaut kas jauns sāk notikt, bet arī agrākos laikos ir bijuši pasākumi, ir bijuši notikumi, ir bijuši cilvēki, kas tajos iesaistās, ir kas savukārt netik ļoti. Tā kā līdz ar to arī skolēniem, tiem, uz kuriem vairāk varētu attiekties tā pirmā nosacītā kabatiņa, arī viņiem ir interesanti. Es piederu tai paudzei, pārmaiņu paudzei, kas, piemēram, bērndārzā ļoti spilgti izjuta vēl veco režīmu, bet jau esot skolā, izbaudīju neatkarīgās Latvijas, jo pilnīgi citu ideoloģiju, citus uzskatus, citu ģerbšanās stilu. Līdz ar to mums bija ļoti interesanti vienkārši redzēt, tā kā, tās atšķirības, kur ved un uzdot to jautājumu, vai bija labāk, vai nebija, vai vispār var līdzināt, ja kā pareizi pateica kā cilvēks, tad tā bija mana jaunība, un katra jaunība ir skaista jaunība. Par laimi cilvēkam ir selektīva atmiņa. Viņš atceras to, ko viņš labāk gribētu atcerēties. Es domāju, ka katram ir iespēja izvēlēties, ko viņš no šī atmiņa pūra izvēlk ārā un ko viņš uzskata par to svarīgāko. Jāuzsver, ka šogad Madona ir Latvijas jauniešu galvaspilsēta, līdz ar to izstāde ir kā sava veida artava plašajā aktivitāšu un notikumu kontekstā. Šis ir ļoti simboliski, ka tas notiek gadā, kad Madona ir Latvijas jaunatnes galvaspilsēta. Man prieks, ka šī ideja ir īstenojusies, par ko es gribu teikt lielu paldies Madonas notpētniecības un mākslas muzejam, visam kolektīvam, kas šādu izstādi izveidoja. Tas ir, manuprāt, sākums, kuru noteikti var turpināt, un šī ir jaunā paudze, kas šobrīd ir Madona. Un viņi ir nākošās šīs vēstures veidotāji, lai viņiem izdodas šis gads un tiešām, lai paliek vēsturē paliekoši. Izstāde vai viegli būt jaunam protests Madonas muzejā skatām līdz septembra beigām, taču jau šīs nedēļas nogalē Madona pulcēs jauniešus no visas Latvijas, lai krāsainās aktivitātēs izbaudītu festivālu paspēt 12 stundās.